Re, viss ēters ir te! Kaut Krievija šodien paziņoja, ka vairāki tūkstoši karavīru no Ukrainas robežas atgriežas dislokācijas vietās, satelīta attēli liecina, ka to spēku koncentrēšana joprojām turpinās. Vai atkal būs karš? Šāds jautājums ir daudzu Ukrainas iedzīvotāju prātos. Latvijas televīzija devās uz Donbasu, lai skaidrotu, kāda ir situācija un ko domā vietējie iedzīvotāji. Turpina Gīna Samoliņš. Pirms 7,5 gadiem šeit Ukrainas austrumos notika sīvas sadursmes. Prokremliskie separātisti centās ieņemt teritorijas Donbasā. Ukrainas spēks stājās pretī. Šajā apgabalā atrodas tādas kaujas piedzīvojušas pilsētas kā Slavjanska, Kramatorska un Druškivka. Šeit sākas Druškivkas pilsēta un šajā rajonā 2014. Gada pavasarī vasarā notika smagas kaujas starp Ukrainas spēkiem un prokremliskajiem separātistiem. Šajā vietā atradās separātistu kontrola poftenis un šī apkārtne bija mīnēta. Pat labam aptuveni 30 km tajā virzienā aptuveni 40 minūšu brauciena attālumā atrodas kontaktlīnija. Savukārt pusotras stundas brauciena attālumā Doņeckas pilsēta, kas joprojām atrodas prokremlisko separātistu kontrolē. Pie ceļu uz Doņecku bijušo kauju vietā tiekamies ar Druškivkas žurnālistu Jevgēņiju Fialko, kurš toreiz uzmanīgi sekoja notiekošajam. Tostarp kāda priefteru liktenim, kurš mēģinājis samierināt abas puses, taču te pie blokposteņa separātisti nogalināts, saka Fialko. Viņš cer, ka vēl viena kara nebūs. Būs vai nebūs karš, to neviens nezina. Situācija, protams, ļoti satraucoša. Pirmkārt, bail par sievietēm, bērniem, vecīšiem. Negribētu, lai atkārtotos šie notikumi. Bet esam gatavi visam. Šī ir mūsu zeme. Kāpēc Putins to dara? Jo impērija var pastāvēt tikai uz paplašināšanās rēķina. Neizplašoties tā sāk brukt. Tādēļ viņš meklē jebkādas iespējas līst tālāk un tālāk. Iebraucam Druškivkas pilsētā. Te kara komisariāts, kur jaunie sauktie arī sievietes. Ukraina paaugstinātā gatavībā. Pie piemiņas vietas konflikta upuriem ziedus noliek Anatolijs Vodolaskis, kuram piešķirts Ukrainas tautas varoņa tituls. 2014. Gadā, kad Druškivku uz laiku bija ieņēmuši separātisti un Ukrainas karogi noņemti, Vodolaskis protestējot viens pats centrālajā laukumā aizgājis ar Ukrainas karogu. Vēlāk separātisti viņu atrada. Mani aizveda uz Kramatorsku, kur, protams, mani nedaudz apstrādāja. Izsita visus zobus. Es biju izgājis simboliskā protestā. Tagad 7 gadus vēlāk pastāv iespēja, ka būs Krievijas iebrukums Ukrainā. Vai Ukrainas armija ir gatava? Armija mums tagad ir daudz spēcīgāka. Pastāvīgi kaujās, pastāvīgā kustībā, pastāvīgi pārņem ārvalstu pieredzi. Esmu bijis gandrīz visos poligonos. Redzēju, kā mūsējie gatavojas Krievijas iebrukumam. Es par mūsu armiju nesatraucos. Cīņa būs šausmīga. Mēs vairs nekur neatkāpsimies. Ar Eiropas Savienības atbalstu pārāk nerēķinos. Rēķinos ar NATO un Turciju, jo jau sākuši nākt ieroču sūtījumi, kas sevi labi parādījuši kaujās. Un Krievi jau sākuši nedaudz baidīties. Ja būs palīdzība un atbalsts no NATO puses, domāju, mēs visu nosargāsim un Ukraina plauks. Pirms 7 gadiem separātistu kontrolē bijušajā Druškivkā tolaik milicijas iecirkņa pagrabos kaujinieki ieskatā īpaši neuzticamie tika ieslodzīti un arī spīdzināti. Arī pareizticīgo priefteris tēvs Dionīsijs, kurš izrāda kameru, kurā reiz bija ieslodzīts. Viņš pārliecināts, ka Ukrainas karavīri nepieļaus, ka tie laiki atgriežas. Domāju, ka nē. Armija pazīst no iekšienes. Zinu, ka tā ir pilnīgi citāda nekā 2014. Gadā. Tā tiek finansēta, puiši ir apģērbti, apauti, pabaroti. Ne tādā stāvoklī, kāda tā savulaik bija. Varēsim stāties pretī. Vakar pusē ierodamies netālu esošajā Kramatorskā. Tā kā viena no lielākajām Ukrainas pilsētām, Doņecka, joprojām atrodas separātistu rokās, tad Doņeckas apgabala administrācija pārcelta uz šejieni uz Kramatorsku. Šeit tikāmies ar apgabala gubernatoru.
Doņeckas apgabala gubernators Pavlo Kirļenko stāsta, ka varas iestādes ir gatavas. Arī vietējie iedzīvotāji nesen instruēti, kā rīkoties iebrukuma gadījumā no netālu esošajām separātistu kontrolētajām teritorijām. Separātisti nepastāv bez Krievijas federācijas atbalsta. Mēs vēlamies, lai pasaule saprot, ka bez Krievijas atbalsta viņi nav spējīgi izdarīt neko. Kopumā tā ir nesagatavota vai daļēji sagatavota cilvēku grupa. Mēs esam gatavi stāties pretim iebrukumam, novērojam viņu darbības. Tas ir Krievijas, nevis separātistu iebrukums. Vairāk nekā 200 km uz dienvidiem Azovas jūras kraftā Mariupoles pilsēta. Arī tā aptuveni pusstundas brauciena attālumā no kontaktlīnijas. 2014. Gadā cīņās par kontroli pār strateģiski svarīgo pilsētu tika iznīcināts policijas iecirknis. Galu galā virsroku guva Ukrainas spēki. Kopš kaujām šeit Mariupolē ir pagājuši 7 gadi un tagad ir bažas, ka pilsētu tas varētu piemeklēt atkal. Viedokļi par iespējamu Krievijas iebrukumu Ukrainā dažādi. Protams, ir satraukums. Tas var notikt. Mēs nezinām, kā gatavojas rīkoties Krievija, kā veidosies attiecības starp mūsu valstīm, bet mēs ceram uz mieru un draudzību starp mūsu tautām. Es tam neticu, tas nevar būt. Nedomāju, ka Putins par ko tādu izšķirsies. Mēs taču galu galā dzīvojam normālos laikos. Kas reiz noticis, tas noticis. Kā risināt šo situāciju, par to jādomā mūsu valsts vīriem. Bet kopumā man šķiet, ka ir cilvēki, kuriem ir izdevīgi šo situāciju šūpot. Krievija šodien paziņoja, ka beigusi 10 000 Krievijas karavīru mēnesi ilgās mācības Ukrainas tūmā, kas daudziem rada cerības, ka līdz karam nenonāks. Tomēr tā ir tikai daļa no aptuveni 100 000 Krievijas karavīru, par kuru pulcēšanos pie robežām ziņos līdz šim. Ginca Moliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija, Ukrainā.